Re, viss ēters ir te! Kamēr laikapstākļi mūs nelutina un šajās dienās jau skats pa logu kļūst arvien rudenīgāks, Daugavas vanagi Lielbritānijas straumēnos jau paspējuši sarīkot Ziemassvētku tirdziņu un svētku gaidīšanas pasākumu bērniem. Tajā piedalījās ļoti daudz cilvēku un ikvienam, arī bērniem bija jāuzrāda negatīvs Covid paštests. Neviena no klātesošajiem tas gan nemulsināja, un pasākumā pabija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Apmeklētāji bija tik daudz, ka visi knapi satilpu divās zālēs, bet bērniem domātās dāvanas veidoja pamatīgu kaudzi blakus eglītei. Negaidīju, kad ieradīsies tik daudz. Ņemot vērā tās ziņas pēc pēdējā latviešu koncerta Londonā, tāpēc mēs pacēlām ierobežojumus. Mēs lūdzām visiem neatkarīgi no vakcinēšanās statusu uzrādīt mājās taisītus testus. Pierakstījām visus vārdus, uzvārdus un telefonu numurus, ja gadījumā kas mēs varam cilvēkus atrast. Un, protams, bija jāvalk arī maskas, saprot, ka tas ir diskomforts, mēs jau bijām tik ļoti pieraduši to darīt bez. Bet cilvēkiem tas absolūti netraucēja, viņi brauca, visi jau bija sagatavojušies. Kā jau ieras, liela daļa tirdziņa pārdevēju ar dažādu gardumu, rokdarbu un Ziemassvētku dāvanu gatavošanu nodarbojas paši. Tas ir hobijs, ne galvenais ienākuma avots. 7 mēnešus dabūju padzīvot dzīvot mājās, kamēr bija pandēmija, un tad es vienkārši meklēju, ar ko darīt, ar ko nodarboties, un ziedu taisīšana man jau ir interesi par to jau ļoti sen. Pirms gada sāku palēnām, nu tagad ir rezultāts. Bērniem lielākais prieks bija par rotaļām, Ziemassvētku vecīšu ierašanos un dāvanām. Dabūt dāvanas un arī dejot par to. Un redzēt Ziemassvētku vecīt. Mans vecākais bērns, man dēls 8 gadi, viņš tagad sēž un gaida savu dāvaniņu. Ir dāvaniņa arī manai meitai, Deirai. Man galvenokārt ir tā kā uzdevums pieskatīt bērnus. Šito lietu es prasīju vakar. Kas ir tas? Dāvanā! Es nezinu, kas tur ir. Es domāju, ka tur ir divas. Staigājām pa... Tirdziņu. Tirdziņu. Vai tu kaut ko nopirki? Au, jā! Ko tu nopirki? Piparkūkas. Piparkūkas. Jā, ko mēs vēl darījām? Ko mamma darīja? Tikai mamma? Au. Mamma dejoja? Jā. Bērni kā bērni, mīļi, labi, atsaucīgi. Cits raud, cits lec, cits fotografies. Dabījām maz dāvaniņu šodien. Ļoti patīkams pasākums šodien bija, bet nu, ļoti daudz cilvēki. Bet tas priecē, ļoti daudz latviešu sabraukuši. Ļoti patīkam redzēt visu sakal kopā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.